Valmierai 730. Valmierai 730? Jā, šonedēļ no 8. līdz 10. augustam Valmieras svin vērienīgu jubileju – 730 gadus. Gaisa balona festivāls, pop-up restorāns, sieras svētki, viduslaiku tirgus, teātra festivāls, spēkvīru šovs, atrakcijas bērniem, uguns šovs uz gaujas un citas aktivitātes. Gaidām tevi radošā nemiera Valmierā no 8. līdz 10. augustam. Svētku programma valmiera.lv.